Labs rīts sporta ziņās ir piekdiena un jau gandrīz nedēļa ir aizvadīta Parīzē olimpisko spēļu noskaņās. Un šobrīd esam sazinājušies ar mūsu kolēģi, reportieru un, protams, arī operātori, kas to viss fiksē, Dāvids Enštreits un Normunds Palovskis. Labs rīts, Dāvid! Labrīt, Raimond! Labrīt, Latvijā! Es domāju, tu varētu izmantot šo mirkli un es sākšu ar to, ka varētu apsveikt mūsu operātoru Normundu Palovsku vārdienās. Sveiciens Normundu un cerams, viņš var pamāt mums tur aiz kameras. Normundu, tev jāpanāk man blakus. Normundu, kāpēc? Nu, panāc. Daudz laimes vārda dienā vecīt un pie darba. Sveiciens ir nodots smaids sejās, tas nozīmē. Tā viņiem iet, kas ir parasti kameras otrā pusē. Tā jau ir, bet pirmā nedēļa ir gandrīz jau aizvadīta un, protams, ir bijuši daudz gan sportiskās veiksmes, gan, protams, arī kāda sāpīgāka brīža, bet kā pats atskaties uz šo, jo gandrīz jau nedēļa jau Parīzes olimpiskajās spēlēs. Jā, zini, tāpēc pirmajām divām dienām, kas sākās gan ar lietu tiešā nozīmē, gan ar diezgan pašvakiem Latvijas sportistu startiem, tad pēdējās dienas ir pagājuši tādā labā emocionālā noskaņā. Es domāju, 3-3 basketbolisti to štimungu mums ir devuši, un paldies viņiem par to, un arī citos sporta veidos. Es domāju, BMX freestyle, riteņbraukšanā Ernests Zēbolda, 8. Vieta Latvijai bija liels atklājums, un šis sporta veids kā tāds. Vakar mums jau ierastajā riteņbraukšanas, BMX riteņbraukšanas krosā varbūt rezultāti, nu sāpīgas neveiksmes ar kritieniem, abi mūsu sportisti beidz olimpiskās spēles, bet tur katram ir savs stāsts, un kopumā, man liekas, ja runā par mūsējo sportistu startiem, tad šobrīd tas noskaņojums ir gan optimistisks, un viss iet apmēram pēc tāda plāna, kā mēs to iedomājamies un varējām prognozēt. Jā, vai šī mazā delegācija, kas varbūt sākotnēji varbūt bija kā bažas par to, ka varbūt neizdodas vairāk sportistus aizvest, vai tas varbūt jau ir kaut kā nolikts malā un izdodas tiešām koncentrēties uz tiem, kas jau ir Parīzē un rāda arī savu labāko sniegumu gadījumā, kā piemēram Ernests Zēbolds, pat negaidīt pārsteidz prognozes, ko varbūt uz viņiem bija cerējuši. Zini, absolūti šeit uz vietas nav nekādas pazīmes vai tāds iekšējas sajūtas par to, ka mums būtu maza delegācija, jo līdz šim katra diena ir bijusi startiem bagāta, mums, kā arī kā žurnālistiem, ir darba pilnas rokas, un tas jau arī tā forši uzlādē pozitīvi, tā kā pagaidām absolūti par to nav nekādas tādas nolemtības sajūtas, ka varbūt ar to Latvijā ar sportu kaut kas nav kārtībā. Pēc tā mēs analizēsim, kad spēles beigsies, bet tagad ir tā, ka no punkta uz punktu un dodamies vienkārši uz priekšu. Šodien ir liela diena, tā pa īstam sākās vieglatlētikas stadionā, un tas atkal tāds otrs olimpisko spēļu sākums klasiski ir, un šodien divas mūsu jaunas sportistes, Agate Caune un Rūta Lasmane, piedalīsies, un atkal būs ko vērot, kur viņas ir savā lielajā sporta ceļa. Abas gan ir ceļa sākumā, un arī tas mums ir jāņem vērā, vērtējot Latvijas sportistus, ko nozīmē pārēj no junioru sportu uz pieaugušo. Un man bija viena skaista satikšanās ar Renāru Uščinu, kurš gan ir Vācijas izlases handbolists, bet 22 gadu vecumā viņš ir, nu, es domāju, Vācijā lēnām top par zvaigzni un šeit ļoti produktīvi spēlē. Un jau ar pirmajām sarunas minūtēm man ļoti labs iespējas par šo jauno cilvēku radās. Un tad viņa tā doma, viņš ir Eiropas, viņš ir pasaules čempions starp junioriem, un kad es viņam šo minēju, viņš teica, mierīgi. Es uz to lietu skatos pavisam savādāk. Svarīgi ir tas, kas es būšu pieaugušo sportā. Bet, lai tai pieaugušo sportā ielakt, ir vajadzīgi gadi, un pat ja mūsu, piemēram, Agate Caune ir daudzkārtēji čempioni starptautiskos junioru mačos, tad ilgs laiks ir vajadzīgs, lai iesistos pieaugušo kārtā. Jo tās visas, kas šeit startē, gandrīz visas junioros ir bijušas kaut kur čempionas, bet viņām ir gadiem lielāka pieredze nekā Agate, piemēram, līdz šim pieaugušo sacensībās. Jā, vajadzīgi kā Renāru Ušinu un arī amerikāņu plubnos volejbols Čeisu Badingeru, un šīs Latvijas saknes ir jaušamas un ne tikai, protams, sportisos, bet arī tiesnešos, nu, tā pārstāvniecība ne tikai sportiskajā pusē izdodas varbūt šos stāstus vēl vairāk atrast un varbūt pašam varbūt kaut kas negaidīts var parādījies. Par tādiem pārsteigumiem es tā, nu,
Daudz kas, jā, ir negaidīts. Šodien, piemēram, man ir ieplānot filmēšanu, mēs brauksim uz klasisko zāles volejbolu, kur Latvieta ir viena no sacensību rīkotājām. Tā kā ik pa laikam kāds latviešu vārds kaut kur parādās arī ar brīvprātīgo vidu, un tas īsti, man liekas, pēdējos gados nav nekas jauns, kā apkalpošajā personālā ir mūsējiem, arī taiskaitā televīzijas brigādēs, kas nodrošina spēļu translācijas. Tā kā tie, kas ir spējīgi un labi strādā, nu, tie atrod savu pielietojumu un viņi ir noderīgi visā pasaulē. Jā, vakardien satricināja vismaz olimpisko kustību boksa sacensības dāmām, kur Alžīrijas pārstāve, kas pēc iespējušajām sacensībām arī nebija pielaists pasaules čempionātiem, jo nespēja izpildīt šo dzimumu testu analīzi, kur attiecīgi viņai ir vairāk šīs vīrišķās īpašības, un tas kaut kādā mērā ir atbalsojies par to, ka SOK ļauj pielaist arī nu, vīriešus dāmas sacensībām, protams, ar šiem atsevišķiem izņēmumiem, kā vakardienas gadījumu varbūt izjūt Parīzē? Nu, Parīzē tādā ikdienā, protams, tas tā baigi neatbalsojas, bet tas ir liels jautājums, ko ar šo situāciju vispār darīt, nu, kā traktēt, kas ir šie cilvēki, kādas ir viņu priekšrocības, līdz galam saprast. Tagad tā 6:00 no rīta iedziļināties un dot pareizu atbildi pa plauktiņiem, es varbūt neesmu gatavs, bet man liekas, ka tur kaut kas īsti šajā sadzīvošanas lielajā mānijā, kas pasaulē šobrīd valdi īsti līdz galam nav kārtībā un situācija absolūti nav normāla, ja cilvēks spēj izmantot savas fiziskās priekšrocības, tad tā iekļaujošā domāšana, man liekas, nu šeit nav īstā vieta, kur tā izpausties, bet nu, tas ir mans subjektīvs viedoklis un tā lieta līdz galam. Kaut gan, nu es atceros, jau iepriekšējā spēlē šis jautājums bija aktuāls un ir dīvaini, ka 3, 4, 5 gadu laikā mēs nevaram pasauli nespēj sistematizēt šīs lietas un atrast nu, godīgu risinājumu, lai pārējās tad dalībnieces no tā neciestu. Jā, tieši šajā gadījumā nu, šī iekļaujošā varbūt politika nu, ir ar lielu varbūt mīnus. Mēs redzam, nu, ka šī neproporcionālā attiecība priekšrocība, kas varbūt šiem vīršiem sportistiem pār sievietēm, kurās viņi startē, nu, tas nav īsti atbūtoši. Un arī vairākas amerikāņu boksers jau ir paziņojuši, ka nu, šādā gadījumā, ja nāks pretī sportistis, kas identificējas kā sievietes, bet patiesībā ir vīrieši, tad viņi nepiedalīsies šajās cīņās. Nu, kad raziņā sportistis jau no savas puses vismaz jau šo soli kā protestu jau ir paudis. Jā, nu, tas ir labi, nu kādam jau ir jāiestājas, ja lielā vadība, slēpjoties zem lieliem saukļiem, nespēja loģiskus lēmumus pieņemt, tā kā es viennozīmīgi atbalstu to. Bet Parīzē, Francija, kā ir tikus galā ar pirmo nedēļu, bija daudz varbūt drošības risku bažas par to, vai izdosies bez incidentiem aizvadīt un no organizatoriskās puses kā visritēs. Var teikt, ka aizvadot gandrīz jau pusi no Holmskajām spēlēm, kur šīs varētu būt nu, pagaidām nu, ļoti labi organizētas. Vismaz no televīzijas rakurs raugoties un translācijām šķietumi pagaidām viss rit pēc plāna. Protams, varbūt laikapstākļi būtu kādas korekcijas ievieš. Jā, nu, protams, par apstākļiem mēs varam vienmēr parunāt, bet cik manā pieredzē un te ikdienas darbā, tad mums nav pamats kaut ko īpaši sūdzēties. Man liekas, arī tiešām tajā tehniskajā nodrošinājumā uz āru viss ir labi. Runājot ar olimpiešiem, nē, tik viennozīmīgi viņu viedoklis nav pārsvarā jau, kuriem ir lielāka olimpiskās pieredzes sauc, varbūt to no savas pieredzes tās ciematus un dzīvošanu un ērtības, kur ir citās spēlēs ir bijušas labākas. Es tā no saviem tiem ikdienas maršrutiem tā nevarētu teikt, lai gan, protams, ir bijis, ka tu ilgstoši gaida autobusu, tu varbūt ilgāk stāv kādā drošības kontrolē vai kādi cilvēki pie tādas drošības kontroles nav pārāk atsaucīgi un viņš tur visu dienu nevar iztikt ārā no savu telefonu, nevis palīdzēt kameru panest vai padot tālāk. Nu, tās ir tādas cilvēcīgas lietas, bet nu, ja par to sāks uztraukties, tad te jau ātri jau galva kūpētu un pazūst tas īstais fokus. Man ļoti šeit patīk, jo atrodoties Parīzē, kaut vai dodoties no viena sacensību objekta uz otru, tu uzlādējies no cilvēkiem, no parīziešiem, no kultūras, no arhitektūras. Tā kā es pagaidām esmu tā pozitīvi lādēts un tas ikdienas nogurums nu, kaut kādā mērā balansējās un līdzsvarojas ar šo.
Un sarunas beigās jautājums, vai var just olimpisko auru, vai tas ir jūtams Parīzē, vai tajā skrējienā grūti varbūt to varbūt izjust novērtēt? Nē, visur, kur mēs dodamies, ir ļoti daudz cilvēku. Visās sacensībās ir ļoti daudz cilvēku. Nu, vairums to ir ļoti priecīgi. Un Parīzē varbūt nav tik daudz turistu, kas dotos uz Parīzi kā turisma galamērķi bez olimpiskajām spēlēm. Nu, tas gan, bet citādi, man liekas, cilvēki bauda šo svētkus. Cik tas maksā, cik tas viss ir liels viņiem? Nu, tas ir cits jautājums. Arī latviešiem daudz pēdējās dienās šo jautājumu es esmu uzdevis, bet visi saka, nu, mēs esam šeit, mēs to gribējām un tas ir tā vērts. Jā, tas ir ļoti dārgi, tas ir diezgan sarežģīti organizatoriski, bet mēs šeit esam, tāpēc, ka mēs dzīvē vienreiz to gribējām piedzīvot un tāpēc esam priecīgi. Tā. Jā, ja Olimpiskās vēles ir gandrīz pie durvēles, tad ir jāizmanto. Ja, paldies, Dāvidu, un sveiciens vēlreiz operatoram Normundam vārdienā, tad lai šodien svētku dienā tādas labas reportāžas un labi kadri viņam sanāk. Jā, šodien būs mums ražīga diena. Mums ir, man liekas, trīs filmēšanas dažādu objektu, un saku, vakara pusē arī viegletlētīgi, tā kā būs arī Normundam, ko pastrādāt. Normund, vēlreiz tev vārdienā sveiciens no Raimanda. Jā, paldies, Dāvi. Noteikti sazināsimies arī nākamajā nedēļā. Tas bija Dāvids Ernšteits un Normunds Palauskas no Parīzes. Francijā līdzīgi kā par šiem sportistiem ir savs grafiks, sava dienas kārtība, kas nav no tām vieglākajiem. Arī mūsu žurnālistiem ir gan ko iespringt, lai to visu atspoguļot. 7:51 minūte turpinam jau ar aktuālo rīta panorāmā.